Pirms dažām nedēļām, kad Latvijā bija stiprs sals, ceļamalā Bolderājas rajonā nejauši garām gājējs atrada kartona kasti. No tās skanēja vāji pīkstieni. Cilvēks ieskatījās kastē un ieraudzīja sīciņus melnus kucēnus. Tie bija astoņi. Mazulīši bija gandrīz nosaluši, vēl nedaudz, un tie būtu miruši. Tikko dzimuši, tie vienlaicīgi izjuta gan cilvēku nežēlību, gan līdzjūtību. Visus astoņus kucēnus pieņēma Ulubeles patversmē. Это очень жестоко и безжалостно, так можно сказать, оставить маленьких щенят на шоссе в таком холоде одних, я бы сказала, подло. Люди не понимают, что надо стерилизовать своих животных. Если вы не можете присмотреть, стерилизуйте, не будет же проблем. Почему мучить животного и потом маленьких детей, если что-то получилось, не удалось там стерилизовать или вот... Получилось так. Ищите помощь. Да, почему надо... К тому же стерилизованные животные живут, как правило, дольше. Rīgas pilsētas dzīvnieku patversme Ulubele ir pārpildīta. Šeit ir simtiem pamestu suņu un kaķu. Lai pabarotu astoņu sīciņus tīraseņu pūdelīšu kucēnus, spēka un iespēju nebija. Pēc palīdzības vēsāmies daktera Beinārta veterinārijā klīnikā. Šeit tiem atradās piemērotas telpas. Pēc tam neticama veiksme. Atradās arī gādīga audžu māte. Pirmām kārtām mums ļoti liels prieks, ka pāris dienu laikā mums izdevās izdarīt neiespējamo. Mēs atradām barojošu kuci, kam ir tikai viens bērniņš, un kas brīnumainā kārtā izrādījās ļoti rūpīga mamma, un tāpēc seši bērniņi būs pie viņas, un divi, diemžēl, jo kucēm ir astoņi pupiņi un viens viņas bērniņš, divi bērniņi tiks barot ar mākslīgo pienu. Kad ģimene papildinājās ar vēl sešiem kucēniem, tie arī tika mīļi pieņemti. Audžumāte aprūpē tos tikpat centīgi kā savu mazuli, bet tas dāsni piekāpjas pieņemtajiem barošanas reizēs. Mūsu filmēšanas grupa sastapa visu ģimeni pēdējā viesošanās dienā veterinārijā klīnikā. Pēc mātes un visiem mazuļiem atbrauca Helēna un Lauris. Viņi tiem piešķīra veselu istabu savā dzīvoklī, lai dotu mazuļiem iespēju paaugties līdz tādam vecumam, kad tiem varēs meklēt īstos atbildīgos saimniekus. Iespējams, ka vienu no kucēniem jaunieši paturēs sev. Šo video Helēna nofilmēja speciāli mūsu sižetām. Redzams, cik ļoti pagājušajā nedēļā ir paaugušies mazuļi. Cerēsim, ka šis stāsts, kurš izsauca lielu rezonanci arī internetā, beigsies laimīgi. Cietsirdība pret bezpalīdzīgiem dzīvniekiem ir sodāma. Tāds pants ir Latvijas Krimināla kodeksā. Я призываю вас помочь найти виновных в этом жестоком поступке. Тех, кто, возможно, стал свидетелем. Большая просьба писать нам на электронный ящик stopagressia@gmail.com. И мы напишем заявление в полицию о возбуждении уголовного дела по этому поводу. Nepalieciet vienaldzīgi pret cilvēku cietsirdību. Ja jūs zināt, ka kāds izmetis uz ielas kucēnu salā, rakstiet stopagressia@gmail.com. Par šīs nedēļas uzvarētāju foto un video konkursā par mūsu mājas mīluļiem kļuva fotogrāfija Pasakī Sieres izlido sputniņš, autors Oļegs.